Re, viss ēters ir te! Dzesteres rīts Latvijā apsaulēktu vietām Kurzemē un Zemgalē bija tikai plus 1, plus 2 grādi, bet šobrīd lielākajā valsts daļā 4 līdz 6 grādi, piekrastē pat līdz 8, 9 grādiem. Kurzemes vidienē, Zemgalē un Rīgas apkārtnē ir vairāk mākoņu, talsu, tukuma, apkaimē pat nedaudz brīžiem dažviet smidzina. Diena gan būs saulaina, joprojām ar dzesturu ziemeļa rietumu vēju brāzmās līdz pat 16 metriem sekundē un gaisa temperatūra piekrastē būs ap 9, 11 grādiem, pārējā valstī 12, 13, dienvidos pat 14, 15 grādi. Rīgā nokrišņi nav gaidām arī saulaina diena ar dzesturu ziemeļa rietumu vēju un pēcpusdienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 11, 12 grādiem, bet vakars atkal būs vēss, jo nākamā nakts augsta 0 plus 5 grādi un tikai vietām piekrastē nākamajā naktī temperatūra nenoslīdēs zemāk par 7 grādiem. Uz rīta pusi vietām vidzemē gaidāms neliels lietus, bet daudz vieta zāles augstumā salna un turklāt, lai cik briesmīgi tas neizklausītos, pastāv neliela teorētiska iespējamība, ka rīt no rīta vidzemē lietumu var pievienoties arī kāda slapja sniega pārsla. Rītdiena būs vēsākā no šīs nedēļas dienām, temperatūra nebūs augstāka par 8-12 grādiem un visā valstī pa laikam lietus, krusa, nokrišņu laikā pat dienas vidū un pēcpusdienā temperatūra būs pat zemāka par šiem 8-12 grādiem. Bet no trešdienas laikapstākļu uzlabosies, nakts vēl dzestra, 2 līdz 7 grādi, bet diena saulaina, lielākajā valsts daļā 14-17 grādi un tikai piekrastē vēsāks ap 10-13 grādiem, bet nedēļas otrajā pusē būs pat vasarīga.